vēlēšanu aptauju manipulāciju iesācējiem. Lūk, vietnē TVNet ir aptauja, pa ko balsot 14. Saimes vēlēšanās. Ja jūs jau esat piedalījies, tad jūs redzat šādu ten lodziņu. Mēs arī redzam, ka ja mēs viņu pārlādējam, tad tas skaitlis šeit apakšā nemainās, viņš paliek tāds, kāds viņš ir. Bet ir varianti, kā piedalīties vēlreiz šajā aptaujā. Proti ar to browseri. Mēs vienkārši to URL kodu iekapējam šeit iekšā un mazliet pagaidam. Un lūk, šeit mums ir iespēja atkal piedalīties balsošanas procesā. Demonstrācijas nolūkam piedīsim, ka neesam izlēmuši. Un spiežam atbildēt. Faktiski, te nenāk nekāds ziņojums, ka tā balss nebūtu pieņemta. Un attiecīgi mums pamats uzskatīt, ka balsošana ir notikusi. Un mēs varam spiest vienkārši šeit uz jaunas identitātes pogus un atkārtot šo stāstu un balsot vēlreizīt. Ar šo aptauju saistītajā rakstā arī nekur nav pieminēts, ka šajā aptaujā nevarēs piedalīties cilvēki no ārzemēm, nekur nav rakstīts, kādā veidā tiek nodrošināta drošība pret vairāk kārtēju balsošanu, kādā veidā tiek nodrošināts, ka tikai balsstiesīgie var balsot. Katrā ziņā mēs tagad esam šeit nonākuši caur šo Tor apli. Šoreiz mēs balsosim no Dānijas un mēs vienkārši nospiežam atbildēt. Viss notiek. Un atkal spiežam šeit jaunu identitāti un atklātojam šo stāstu. Un tā mēs varam faktiski to lietu dzīt pa apli. Vienam cilvēkam to manuāli darīt nav pārāk efektīvi, jo nu, tas paņem tomēr laiku. Tas Tor browsers nav tas pats ātrākais šai pasaulē, bet ir dažādi varianti. No vienas puses var mēģināt atrast kaut kur Āfrikā vai kādā trūcīgā valstī Āzijā cilvēkus ar pieslēgumu internetam, kuri ir gatavi veikt vieglus tehniskus darbus internetā, kas neprasa sevišķi lielu domāšanu. Faktiski, kaut ko tādu, kā visa šī stāsta dzīšana pa apu, tas nav tik sarežģīti. Tev ir vienkārši jāievada iekšā šis URL kods, tev ir jāgaida, kamēr ielādējas šis balsošanas lodziņš, tad tev vajag nobalsot, pagaidīt, kamēr tev uzlec šis aptaujas rezultāts, un tad tev jānospiež uz jaunas identitātes poku, un tas viss stāsts vienkārši jāatkārto. Alternatīvi to visu, protams, ir iespējams arī darīt ar bota palīdzību, ja ir gana finanšu resursi vai gana prasme, var vienkārši uzprogrammēt botu, kurš visu šito lietu dzen pa apli un visu laiku balso kādu noteiktu partiju. Un ar šādu metodu ir iespējams manipulēt vēlēšanu aptauju un panākt, lai kāda noteikta partija izraujas šajā aptaujā daudz augstāk nekā visas pārējās. Un tā var faktiski radīt sabiedrībai maldinošu iespaidu, vismaz tiem cilvēkiem, kuri lasa šo portālu, ka šai partijai ir ļoti liels sabiedrības atbalsts. Lūk, šoreiz mēs nobalsīlosim no Amerikas Savienotajām valstīm. Tas faktiski saiet kopā ar to, ka vienotībai šeit ir visaugstākais reitings. Krišjāns Kariņš ir jau arī ASV pilsonis. Un, nu, tā to visu lietu var dzīt pa apli daudzas reizes. Šeit nekas neliecina pa to, ka būtu kaut kādi ierobežojumi tam visam.
Vienīgā nelaime ir tā, ka tas Tor browsers nav tas pats ātrākais. Viņi tāpēc arī cilvēki nelieto ikdienā bez lietas vajadzības. Bet, nu, ir iespējams manipulēt, un to var darīt faktiski jebkurš. Ja jums ir gana daudz laika, un jūs vēlaties uz priekšu virzīt kādu konkrētu partiju, lūdzu, tad šitās metodes jūs to varat darīt, to ar browseru var lejupulādīt pa velti. TVNet, tā ir raksā, kas ir saistīts ar šo aptauju, nekādi nepiemin kaut kādus centienus aizsargāt šo aptauju no manipulācijas. Un, nu, tad arī rezultātus var samērā viegli manipulēt. Paldies, ka skatījāties!